Labdien, cienījamie semināru dalībnieki! Priecājos jūs redzēt tik kuplā skaitā. Šīs tikšanās iemesls ir webināra efektīvs būvdarbu līgums no izstrādes līdz izpildē 3. daļa, kas tiks veltīta, lai runātu par būvdarbu līgumslēdzēju pušu atbildību, saistību izpildes nodrošinājumu un strīdu risināšanas kārtību. Mērķis ir sniegt vispārīgu informāciju, runāsim par pamatlietām, kā arī novērotajām problēmām, kas raisa diskusiju. Arvien biežāk praksē būs kļūst skaidrs, ka pēc būvdarbu līguma satura var prognozēt, vai projekts noritēs veiksmīgi, vai tajā gaidāmi strīdi. Turklāt pievērsīsim uzmanību arī aktualitātēm, kas stājas spēkā 2025. gadā un būtiski ietekmē būvniecības līguma praksi. Webināram paredzētais laiks ir līdz 40 minūtēm. Informēja, ka webinārs tiek ierakstīts un tā video ieraksts būs pieejams ņorb mājaslapā. Tad sāksim. Tātad būvdarbu līguma izpildē iesaistītās personas un to atbildība. Būvdarbu līgums nav tikai vienkārši vienošanās ar divām pusēm. Tas ir mehānisms, kurās iesaistīts vairākas puses, katrai ir skaidri noteikta loma un atbildību. Pasūtītājs ir centrālā figūra būvniecības procesā. Viņš atbild par būvniecības procesu plānošanu, finansējumu nodrošināšanu un dalībnieku izvēli. Saskaņā ar būvniecības likuma 19.1. pantu būvniecības ierosinātājiem ir pienākums piesaistīt būvspeciālists vai būvkomersants atbilstoši normatīviem aktiem, sagatavot projektēšanas uzdevumu, nosakot būvlietotāja prasības, nodrošināt būvobjekta izstrādātājiem pieejamo informāciju par objektu, kā arī pēc nepieciešamības organizēt priekšspējas darbus. Kā pavisam vienkārši uzskatām piemēru var minēt pašvaldību, kas organizē jaunas skolas būvniecību un šajā gadījumā pilda pasūtītāja lomu. Tā plāno visus būvniecības posmus un izvēlas iesaistītos dalībniekus. Šādos projektos īpaši nozīme kļūst rūpīga līguma sagatavošanai un skaidrs atbildības sadalē. No aktualitātēm šajā sadaļā vēlos uzsvērt pavisam tikko, var teikt, 25. martā Saeimas atbalstītu ekonomikas ministrijas priekšlikumu, aizliegt nesamērīgu ieguldījumu prasīšanu publiskajā infrastruktūrā. Tādējādi iespējams, ka šīs izmaiņas veicinās labvēlīgu investīciju vidi, padarot to pievilcīgāk gan vietējiem, gan ārvalstu investoriem, kas vēlēsies Latvijā attīstīt kādu objektu. No tiesu prakses un tajā izdarītiem secinājumiem vēlos pievērst uzmanību Senāta 2022. gada 4. oktobra spriedumam lietā numuru SKC 8/2022, kur ir uzsvērts, ka būvniecības ierosinātājs atbild tikai par savu rīcību, atbildība par citu būvniecības procesu dalībnieku kļūdām viņam nepienākas, un atbildība var iestāties tikai par kļūdām dalībnieku izvēlē. Tātad līgumos skaidri jādefinē katras puses loma un atbildība, lai nodrošinātu veiksmīgu projektu īstenošanu un izvairītos no liekiem strīdiem. Būvuzņēmējs ir savukārt atbildīgs par to, lai būvdarbi tiktu veikti atbilstoši projektam, būvnormatīviem un noslēgtajiem līgumam. Būvdarbu kvalitātei jāatbilst būvnormatīviem, piemērojamiem standartiem un būvdarbu līguma nosacījumiem. Būvdarbu veicējs atbild arī par apakšuzņēmēju veikto būvdarbu kvalitāti un veiks to kontroli. Viņa uzdevums ir nodrošināt termiņu ievērošanu, materiālu piegādi, darba drošību, būvlaukumu uzturēšanu, kā arī elektronisko darba laiku uzskaiti. Iespējams, ka daudzi jau ir pamanījuši, tad no šī gada 1. janvāra elektroniskā darba laika uzskaite ir obligāti būvobjektos, kuru būvdarba vērtība pārsniedz 170 000 eiro. Atgādināšu, ka iepriekš tie bija 350 000 eiro, un faktiski tas nozīmē, ka gandrīz jebkura privāta mājas būvniecība ir jāveic elektroniskā darba laika uzskaite.
Turklāt no 1. janvāra 2026. gada pieļaujamā atšķirība starp valsts ieņēmuma dienesta elektroniskās darba laika uzskaitē reģistrēto darbu laiku tiek samazināta līdz 15%, kas vēl vairāk pastiprina būvdarbu uzraudzību un cīņu ar ēnu ekonomiku. Apakšuzņēmēji veic specializētus darbus, nodrošina darba kvalitāti un termiņus. Viņi ir atbildīgi par savu darbu kvalitāti un izpildi, taču atbildība pret pasūtītāju saglabājas galvenajam būvuzņēmējam. Projektētājs atbild par būvprojektu izstrādi un saskaņā ar būvniecības likuma 19.2. pantu būvobjekta izstrādātājiem ir jāizstrādā būvprojekts atbilstoši normatīviem aktiem un projektēšanas uzdevumam, jānodrošina projektētās būves atbilstība paredzētajiem lietošanas mērķim, būvnormatīviem un būvniecības ietveres dokumentācijai. Tāpat arī jāizvērtē saņemtā informācija par nepieciešamības gadījumā, jāpieprasa papildus dati. Ar šī gada 25. marta grozījumiem 2014. gada 19. augusta ministra kabineta noteikumos numur 500 vispārīgie būvnoteikumi ir paredzēti jaunu principu ieviešana, ka būvprojekta izstrāde tiek uzskatīta par pabeigtu tikai līdz ar būvs nodošanu eksploatācijā. Lai to vieglāk būtu uztvert, minēšu mums vienkārši piemēru, ja projektētājs nesaskaņo komunikācijas ievads ar siltumtīkliem un būvdarba laikā rodas konflikti, atbildība par šo kļūdu jāuzņemās būtu projektētājiem. Būvuzraugs uzrauga darba kvalitāti, normatīvo aktu ievērošanu, un tāpat viņš ir atbildīgs arī par visu būvobjektā esošo būvnieku, tā skaitā ar apakšuzņēmēju veikto būvdarbu procesu uzraudzību un kontroli. Nemazāk nozīmīga nozīme ir arī ekspertiem, kas ir īpaši ir svarīgi lielajos objektos, kā piemēram ugunsdrošības eksperti vai energoefektivitātes novērtējumi sagatavotāji. Bieži vien viņu atzinumi ir nepieciešami, lai saņemtu būvļauju vai būvi nodot eksploatācijā. No tām personām, kas nav pieminēts šajā slaidā, bet arī būtu vērts pieminēt, ir inženierkonsultanti, arī būvvaldes ir iesaistīts būvniecības procesā, materiālu piegādātāji, arī kuriem ir nozīme, kādu veidu materiālus viņi piegādā. Taču skaidrs ir viens, ka katra no šīm personām ieņem būtisku lomu būvprojekta izpildē, un katrai no tām ir noteikta atbildība, kas palīdzētu izvairīties no neskaidrībām un potenciāliem strīdiem. Noslēdzot šo slaidu, vēlos teikt, labi definētas atbildības, mazāk iespēju strīdiem. Kādi tad ir biežākie strīdu cēloņi? Strīdi bieži rodas, ja līgumā nav skaidri definēti darba apjomi, termiņi, norēķina kārtība, darba pieņemšanas kārtība. Ir jābūt skaidram katra dalībnieka, tā skaitā pasūtītāja atbildības robežām. Pavisam vienkārši piemērs, objektā nav definēta darba pieņemšanas procedūra vai tā ir nepilnīga, tad būvuzņēmējs darbus ir pabeidzis, taču pasūtītājs atsakās tos pieņemt, bet būvnieks pieprasa papildus samaksu. Nevis papildus samaksu, bet jau samaksu par šiem darbiem. Lai izvairītos no šādām situācijām, kad viena puse atsakās pieņemt darbus un par tiem norēķināties, tad likumdevējs ir paredzējis īpašu kārtību, kā šādā veidā būtu jārīkojās, un konkrēti 2025. gada 1. martā ir apstiprināti grozījumi attiecībā uz obligātām prasībām publiskiem būvdarbu līgumiem, kas paredz to, ka pasūtītājiem jāpieņem būvdarbu un jāapraksta būvdarbu izpildes akts konkrētos terminos. Ja būvdarba līguma cena nepārsniedz 170 000 eiro, tad tās ir 10 darba dienas.
Pēc akta saņemšanas, savukārt, ja līguma cena pārsniedz šo summu, tad 20 darbdienu laikā. Ja pasūtītājs šajos terminos neparaksta būvdarba izpildes aktu, kā arī nesniedz pretenziju par defektu aktu, kas saskaņots ar atbildīgo būvuzraugu, tiek uzskatīts, ka pasūtītājs darbus ir pieņēmis automātiski. Šādā gadījumā būvdarbs izpildes akts stājas spēkā arī bez pasūtītāja paraksta. Šī regulējuma mērķis ir aizsargāt būvniekus no nepamatotas vilcināšanas darbu pieņemšanā un vienlaikus disciplinēt arī pasūtītāju, lai būvniecības process būtu skaidrāks un caurskatāmāks abām pusēm. Šeit papildus vēlos vērst arī uzmanību, ka nereti praksē saskaros ar situāciju, kad paši būvuzņēmēji maz īsti nezina, ka viņam ir iespēja nodot darbus arī bez pasūtītāja paraksta. Tādēļ aicinu arī rūpīgi lasīt līgumus, kas jau ir noslēgti. Vēl viens izplatīts strīdus cēlonis būvniecībā ir projektēšanas kļūdas, īpaši gadījumos, kad tehniskie risinājumi nav pietiekami saskaņoti vai balstīti uz nepilnīgu informāciju. Piemēram, projektā tiek paredzēta pamata izbūve, tomēr pirms tam netika veikta pietiekama ģeotehniskā izpēte, un rezultātā ēkā parādās plaisas, un rodas jautājums, vai atbildīgs ir būvuzņēmējs, kad darbus veica atbilstoši projektam, vai projektētājs, kas nebija paredzējis visus šos riskus. Līdzīgu situāciju esmu saskārusi arī personīgajā praksē, kad tika izbūvēts netālu no Rīgas ceļš, kur nebija veikta pietiekama ģeodēziskā izpēte. Tā rezultātā jau būvniecības procesā bija skaidrs, ka pati būve nebūs gan droša, tādā ziņā, ka jau pie nodošanas eksploatācijā jau parādījās pirmās plaisas un liecināja par to, ka ir problēma. Un šī problēma arī bija nepietiekama ģeotehniskā izpēte, par ko visi it kā saprata, bet centās šo atbildību atstāt uz būvuzņēmēju, kas īsti nav pareizi. Strīds vai vaina ir projektā vai izpildījumā ir faktiski diezgan bieži sastopams. Šajā gadījumā tas ir, pie kā mums visiem būtu vairāk jāstrādā, lai šādas situācijas nerastos. Un šādi piemēri parāda, cik svarīgi ir jau projektēšanas posmā veikt pilnīgi izpēti un precīzi risinājumu saskaņošanu. Dažreiz varbūt kaut kur iekonomējot uz šo izpēti, mēs varam, ja tā var teikt, iekrist daudz nopietnāk, ja tomēr šī izpēte ir bijusi nepietiekama. Būvniecības procesā nereti rodas nepieciešamība arī pēc izmaiņām, un papildus darbi kļūst arī par vienu no biežākajiem strīdu iemesliem, īpaši tad, ja tie nav saulēcīgi un skaidri saskaņoti. Piemēram, objektā tika izbūvēta papildus ventilācijas sistēma. Pasūtītājs uzskatīja, ka tā ir iekļauta sākotnējā līguma cenā. Būvnieks uzskatīja, ka tie ir papildus darbi, kas jāsamaksā atsevišķi. Tā kā nebija rakstiskas vienošanās, šis strīds arī nonāca tiesā. Lai no šādām situācijām izvairītos, visiem dokumentiem par papildus darbiem jābūt skaidri un saprotami noformētiem, jābūt pievienotām fotofiksācijām, uzmērījumiem, vēlams arī paskaidrojumiem. Īpaši svarīgi tas ir realizējot Eiropas Savienību fondu finansētos projektus, jo papildu darbi, ja tomēr izrādīsies, ka papildu darbi bija paredzami un nosakāmi, tad tos nāksies atmaksāt pašam pasūtītājiem no saviem līdzekļiem, nevis no Eiropas fondu finansējuma. Un jāatcerās, ka papildus darbi var būt gan par esošām vienības cenām, kas jau ir līgumā,
gan arī par jaunām vienības cenām, kas tiek noteiktas izmaiņu aktos. Šādā gadījumā tas attieksies uz tādiem darba veidiem vai materiāliem, kas nebija iekļauti iepriekšējo darbu sarakstā. Un te būtu jāņem vērā Latvijas būvnormatīva 501. Šķērsot 17 noteikumus būvizmaksas noteikšanas kārtība. Diezgan izplatīta problēma ir arī situācijās, kad darbi ir izpildīti, bet pasūtītājs atsakās parakstīt aktus un attiecīgi veikt samaksu. Tādā gadījumā bieži šīs situācijas var nonākt strupceļās, kas nozīmē to, ka uzņēmējiem iespējams nāksies pārtraukt darbus un tādējādi tas var ietekmēt kopējos projekta termiņus. Šajā sakarā arī kā strīda iemesls ir arī darba kvalitāte un defekti, kas arī, tāpat kā iepriekš minētie, bieži strīdu avots. Puses bieži atšķirīgi vērtē, vai darbi veikti atbilstoši līgumam un normatīviem aktiem. Tāpat rodas jautājums, kurš ir atbildīgs par defektu novēršanu un vai tas ietilpst garantijas apjomā. Piemēram, ir bijusi tāda situācija, ka pasūtītājs pasūta izvēloties pēc iespējas lētākas izmaksas ceļu atjaunošanas darbus, taču tas rezultāts īsti nebija tas, ko viņš tā kā cerēja ieraudzīt. Taču būvuzņēmējs bija izmantojis iepriekš saskaņotus materiālus. Šis strīds arī nonāca tiesā, un rezultāts bija par labu būvuzņēmējiem, bet jebkurā gadījumā šeit lētākās cenas princips nedarbojās, nesniedz to rezultātu, ko pasūtītājs īstenībā vēlējās sagaidīt. Svarīgi zināt attiecībā par defektu konstatēšanu, ka darbi, kuros defekti nav, ir jāpieņem nekavējoties, un nebūtisku defektu gadījumā darbi var tikt pieņemti ar noteiktu trūkumu novēršanas termiņu. Pasūtītājs saglabā tiesības pieprasīt defektu novēršanu garantijas laikā, pat ja izpildes akts jau ir parakstīts. Un, ja būvdarbos ir konstatēti nebūtiski defekti, pasūtītājiem tiesības pieņemt būvdarbus un veikt par tiem samaksu, ja puses ir vienojušās par trūkumu novēršanas termiņu. Par nebūtiskiem šajā gadījumā tiks uzskatīti tādi defekti, kas neietekmē būves konstrukciju atbilstību normatīvo aktu prasībām un būvprojektam, netraucē turpmāku būvdarbu veikšanu un neierobežo būves lietošanu, kā arī neietekmē citu būvdarbu kvalitāti. Tāpat jāatzīmē, ka ekonomikas ministrijas fokusā šobrīd pie precīzāks būvdarbu procesa dalībnieku tiesību un pienākumu uzskaitījumi, kas būtu balstīts uz būvniecības likumā nostiprināto atbildības samērīgumu sadalījumu. Redzēsim, vai šie centieni mazinās manis pieminētos strīdus un to rašanās cēloņus. Tad, ja tomēr rodas strīds, kā tos risināt? Protams, pirmais un vienkāršākais veids, kāds varbūt kāds nav vienkāršākais veids, ir sarunas. Un bieži vien vienkārši saruna, kur puses godīgi apspriež situāciju, var ietaupīt mēnešiem ilgu tiesvedību. Taču, ja ir situācija, ka puses strikti paliek katrs pie savas nostājas un nevēlās panākt kompromisa, tad ir iespējams piesaistīt arī mediātors, kas palīdz strukturēt sarunas un pusēm vienoties. Šis ir elastīgs process un iespējams, ka tomēr daudz ātrāks un lētāks nekā, ja šis strīds nonāk līdz tiesai.
kā vēl vienu rīku strīdu risināšanai jāmin šķirētiesas. Arī skaitās kā efektīva iespēja, ja ir noslēgts šķirētiesas līgums, un šķirētiesa var izvēlēties nozares ekspertus un tādējādi nodrošināt, ka strīds tiek ātri atrisināts. Latvijā šobrīd ir vairāk kā 130 šķirēties. Šis skaitlis gan ir mainīgs, bet jā, tas ir iespēja tādu izmantot. Taču, ja šķirēties nav paredzēta līgumā, tad nekas cits neatliek kā vispārīgās jurisdikcijas tiesa. Svarīgi atzīmēt, ka būvniecības strīdi galvenokārt ir pakļauti ekonomisko lietu tiesai, kas ir specializējusies būvniecības procesa īpatnībās. Diemžēl man neizdevās iegūt aktuālos datus, cik no ekonomisko lietu tiesvedībā esošajām lietām ir tieši būvniecības strīdi, bet dati par 2022. gadu bija pieejami, un tās bija vairāk kā 50 lietas. Ekspertīze ir arī ļoti svarīga, kas ir tehniskais eksperts, sniedz objektīvu vērtējumu, piemēram, vai defekts radies būvniecības vainas vai projektēšanas kļūdas dēļ. Ja ir strīds un tiek nozīmēta ekspertīze, tad būtu jāsaprot, kā tiek noteikts eksperts. Piemēram, pusēm vienojoties, bet gadījumā, ja puses nevar vienoties, eksperti nosaka tā puse, kas ir iniciators ekspertīzē. Tāpat jāsaprot, vai būvdarbs var turpināt šādā situācijā. Galvenais mehānisms, kā atrisināt strīdus būvniecības projektos, ir jāņem vērā gan procesa ilgums, gan sagaidāmais rezultāts, tāpēc svarīgi ir izvērtēt katra šī veida priekšrocības un ierobežojumus. Strīda novēršanas pasākumi. Precīzs, ir detalizēts līgums, jo vairāk jautājumu tiek atrisināti līgumā, jo mazāk problēmu vēlāk. Tāpat arī kvalitatīva projekta dokumentācija var palīdzēt novērst šos strīdus nākotnē, kurā nav savstarpēji pretrunu. Un te vēlējos īpaši uzsvērt BIM ieviešanu. Būvlaukumos, kas attiecās uz trešās grupas jaunu ēku būvniecību, kas tiek finansēta no publisko tiesību juridiskās personas līdzekļiem. Un līdz ar būvs informācijas sistēmas ieviešanu trešās grupas jaunu būvniecībai ir mērķis veicināt nozares produktivitāti, efektivitāti un arī būvniecības procesa kvalitāti. Citu valstu pieredze liecina par to, ka šādā veidā, izmantojot BIM, ir iespējams ietaupīt līdz pat 30% no būvniecības izmaksām, kā arī tas palīdz pabeigt būvdarbus termiņā. Bet redzēsim, kas nākotnē mums sniegs ietaupījumu. Regulārs kopsapulces un darba protokolēšana un dokumentēšana arī ir svarīgs pasākums, jo labāk būtu visu fiksēt nekā vēlāk tiesāties par to, kurš ko solīs. Šķiet vienkārši, bet ļoti būtisks aspekts. Viss, kas notiek objektā, pieņemšanas akti, defektu sārakstu, sapulču protokolu ir jāfiksē rakstiski, jo tas ir tikai vienīgais veids, kā nodrošināt drošu pamatu, tomēr nonāk līdz strīdam. Izmaiņu vadības kārtība.
Tā ir noteikta kārtība, kā tiek saskaņots un apstiprinātas izmaiņas darbos un arī termiņos. Un šajā sadaļā vēlos vērst uzmanību uz FIDIC noteikumiem, kas ir noteikuši, ja ir neparedzēti apstākļi, ka jāsniedz paziņojums 28 dienu laikā, lai varētu pretendēt uz papildus termiņu vai papildus naudām par kādiem darbiem. Un Senāts 2023. gadā savā spriedumā SKC 51/2023 parāda, ka šis termiņš ir prekluzīvs, to nedrīkst ignorēt. Un tādējādi Senāts piekrits tiesību literatūrā par FIDIC standarta noteikumiem atzītajam, ka 28 dienu termiņš neievērošanas gadījumā galvenais būvniecējs neatgriezeniski zaudē tiesības prasīt kādu papildus samaksu un izpildes laika pagarinājumu, tāpēc tas ir tīpaši svarīgi. No strīdus novēršanas pasākumiem, kas nav iekļauti slaidā, bet kurus es vēlējos arī pieminēt, ir arī sadarbības partneru izvēle, kas arī ir būtisks aspekts, vērtēt ļoti reputāciju, kas pēdējo gadu laikā karteļu aizsargā ir diezgan iedragāti, ja tā var teikt. Tāpat arī uzskatu, ka būtu jāvērtē būvniecēja kapacitāte, iegūstot līguma noslēgšanas tiesības, jo nereti gadās situācija, kad būvniecējs ir gatavs paņemt visus objektus, kas ir pieejami, un tikai pēc tam domāt par to, kā viņus realizēt. Lai neciestu darbu kvalitāti un tiktu ievērot termiņu, tad šis būtu viens no aspektiem, kuru arī būtu manā skatījumā jāvērtē. Un paralēli klasiskajiem strīdu risināšanas mehānismiem pirms kāda laika ir bijusi manā skatījumā arī diezgan laba iniciatīva, kuru vēl nav ieviesta. Un konkrēti priekšlikums izveidot visaptverošu civiltiesisko atbildības apdrošināšanas sistēmu, kas nosaktu zaudējumus visā būvniecības procesā. Un sistēmas būtība bija līdzīga kā OKTA auto apdrošināšana, respektīvi zaudējumu gadījumā kompensāciju izmaksā apdrošinātājs, kas pēc tam regresā vēršās pret vainīgo pusi. Šāda sistēma ļautu ātrāk atrisināt strīdus un novērst ilgstošas tiesvedības. Tā varētu tikt ieviesta nākotnē, ja tiks panākta vienošanās starp nozares dalībniekiem un normatīvo aktu izstrādātājiem. Strīdu būvniecībā nav neizbēgami, tos iespējams novērst un mazināt, jo projekta vadība ir pārdomāta, dokumentēta un saulēcīgi saskaņota. Viens no pēdējiem slaidiem ir līguma saistību nodrošinājuma, nozīme strīdu novēršanā. Līguma saistību nodrošinājums ir juridiski un finanšu instrumenti, kas pasargā pasūtītājus no riskiem. Un viens no nodrošinājuma veidiem ir bankas garantijas vai apdrošināšanas polises. Un bankas garantija nozīmē, ka pēc pasūtītāja pieprasījuma, kas ir patiesā labuma guvējs, patiesās labuma guvējs, apņemas izmaksāt noteiktu summu. Šī summa tiek izmaksāta bezstrīdus kārtībā, ja būvniecējs nepilda savas saistības. Tas sniedz papildus drošību pasūtītājiem. Gan publiskajā, gan privātajā sektorā iespējams izmantot arī apdrošināšanas polises, kas bieži vien ir lētākas un pieejamākas. Taču nevienmēr bankas polises var pielīdzināt apdrošināšanas polisēm. Un tur ir savas nianses, kad apdrošinātāji tomēr saņemot šo pieprasījumu, aizbildinoties ar apdrošināšanas līgumu un likumu prasību ievērošanu, atsaka šādas polises izmaksas, un tad arī faktiski rodas strīdu situācija. Avansa maksājuma garantija tiek piemērota, ja pasūtītājs veids priekšapmaksu. Tā nodrošina, ka avans tiek atgriezts, ja darbi netiks veikti vai avans izmantots neatbilstoši. Parasti avansa garantijas veido 10 līdz 20% no līgumcenas. Reizēm šī summa var būt pat lielāka.
Un garantija var tikt dzēsta proporcionāli paveikto darbu apjomu, vai arī vispirms jādzēš avansa daļa, un tad ir iespēja saņemt samaksu par atlikušajiem darbiem. Izpildes nodrošinājums arī ir viens no garantijas veidiem un kalpo kā papildus drošības mehānisms. Parasti veido 5 līdz 10% no līguma cenas, un savukārt jāatzīmē, ja publiskos būvdarbu līguma izpildes termiņš pārsniedz pusotru gadu, uzņēmējiem ir tiesības ierosināt saistību izpildes nodrošinājumu samazinājumu. Pie nosacījuma, ja ir izpildīts vairāk nekā pusi darbu, darbiem būs darbi ir apmaksāti un tie ir veikti bez pārkāpumiem. Samazinājums nevar būt mazāks par 50% no sākotnējā nodrošinājuma. Un ir arī ieturējums, kas ir daļais maksājuma aizturējums. Pasūtītāji patur daļu samaksas līdz darba pilnīgai nodošanai bez defektiem. Un augstākā tiesas senāts 2024. gada 19. jūnija spriedumā SKC 60/2023 ir norādījis, ka ieturējums nav uzskatāms par ieskaitu, tas ir īpašs aizsardzības mehānisms, līdzīgs kā darba devēja tiesības aizturēt samaksu par zaudējumiem un vērtējums kā cenu samazinājums. Vēl jārunā arī par garantijas vērtību nodrošinājumu. Varbūt līdz 5% no līguma cenas par minimālo garantijas termiņu. Un no 3. garantijas gada tas var samazināties līdz 2%, ja pirmajos 2 gados defekti netika konstatēti. Atgādinu, ka saskaņā ar Ministra kabineta noteikumiem numur 529 ēku būvnoteikumu minimālais būvdarbu garantijas termiņš pirmās grupas ēkām ir 2 gadi. 2. un 3. grupas ēkām tie ir 3 gadi. Un termiņš skaitās no dienas, ka būvvalde reģistrē būvdarbu pabeigšanu būvniecības informācijas sistēmā. Taču līgumā ir iespējams paredzēt arī garāku garantijas termiņu, ja tas ir pamatots. Garantijas termiņa ilgums un tā pamatojums ir temats, par ko varētu diskutēt, jo mēs zinām, kāda ir garantijas termiņa iegādātāju materiāliem vai iekārtām, taču nereti objekta būvdarbu līgumā ir paredzēts garāks šis termiņš, un jautājums faktiski nozīmē to, ka būvuzņēmējs to uzņemās uz savu risku. Pasūtītāja tiesības varētu arī, ja līgums tiek izbeigts pirms termiņa, neizmaksāt faktiski izpildīto darba garantijas laika ieturējumu. Un, kaut gan pirms pāris gadiem šī praksa bija pilnīgi pretēja. Līgumsods tiek piemērots par līguma termiņu vai nosacījumu pārkāpumiem. Tas kompensē zaudējums un disciplinēs saistību izpildi, taču līgumsoda apmērs nedrīkstētu pārsniegt 10% no līguma cenas. Un, ir arī nokavējuma naudas, kas ir atsevišķs tiesisks instruments un attiec uz svešu kapitāla lietošanu, piemēram, ja netiek laikus veikt maksājumu. Visi šie nodrošinājumi ieviešanas līgumā palīdz veidot profesionālu, sabalansētu un drošu sadarbību starp pasūtītāju un būvnieku, un tas būtiski samazina riskus un strīdu iespējamību. Taču tas, ko es vēl nepieminēju, bet vēlētos pieminēt, ir arī maksājumu izpildes garantija, kas savukārt pasargātu būvuzņēmēju gadījumā, ja nav līdz galam uzticība pret pasūtītāju, kad notiks saulaicīgi norēķini. Arī tas ir veids, kā nodrošināties par pretsamaksas nokavējumu. Tātad galvenie secinājumi skaidri definētas lomas un atbildība, kas samazina pārpratumu iespējamību un neparedzētas situācijas, regulāra komunikācija un dokumentēšana ir, manuprāt, viens no biežāk pieļautajiem klupšanas akmeņiem, bet noteikti pie tā ir jāstrādā.
Un līguma nodrošinājumi kā drošības mehānismi motivē puses pildīt saistības un sniedz garantijas konflikta gadījumā. Noslēdzot šo semināru, gribu teikt, ka konflikts nav problēma. Problēma nezināt, kā to paredzēt un atrisināt. Jā. Un tādēļ strādāsim tā, lai būvniecības projekti kļūtu par stāstiem, par veiksmīgu sadarbību, nevis par strīdu piemēriem. Ja ir kādi jautājumi, idejas vai pieredze, droši rakstiet vai sazinieties ar mani. Mans e-pasts ir ik@njordlaba.lv un uz tikšanos nākamajās diskusijās.